Dabnīca ir dabas darbnīca, kur top svaigas domas. Esiet sveicināti Radio SVH raidījumā Dabnīca. Atgādinu radio ētrā, tas ierasts skan ceturtdienās, īsi pēc pulksteni trījiem dienā, un video versijā šo raidījumu varat noskatīties arī jums ērtā laikā portālā TV.net. Šonedēļ kļuva zināms, ka par Latvijas šī gada dzīvnieku ir izraudzīti zaķi, pelēkais zaķis un baltais zaķis. Tad, lai runātu, kādēļ šāda izvēle un kas tad gada gaitā ar zaķiem notiks, kā par tiem tiks varbūt vairāk runāts uz sarunu, esmu aicinājis Latvijas Nacionālā Dabas muzeja zooloģi un muzeja pedagoģi Unu Bērziņu. Labdien! Labdien! Tātad vispirms, kādēļ tieši zaķis? Faktiski jāsaka laikam zaķi, jo atzīšos uzreiz godīgi gan man pašam, gan arī parunājot ar darba kolēģiem, tepat radio. Daudziem bija pārsteigums, ka patiesībā nu nav tā, ka Latvijā ir viens zaķis, kas vasarā ir pelēks, ziemā balts, bet ir baltais un ir pelēkais. Nu, tātad viens no iemesliem ir tieši šis, jo arī runājot ar cilvēkiem, pirms tam nācās uzklausīt tādus pārsteigtus secinājumus, kā divi dažādi, un visi nav ziemā balti. Bet nu mīkli taču arī latviešu tautas ir, kas vasarā ir pelēks ziemā balts. Tad precīzi atbildi ir baltais zaķis. Kaut gan tik pat labi varētu būt sermulis vai zebiekst. Par zaķiem turpinot, tā tad ir pelēkais, baltais izrādās, un tas nav gluži viens un tas pats. Ar ko tad viņi atšķirās vēl bez tās kažoka krāsas? Pelēkais zaķis ir nedaudz lielāks, slaidāks, arī ātrāks. Dzīvo pamatā atklātās ainavās, pamatā pārtiek no tā, ko var atrast uz zemes. Un Latvijā ir salīdzinoši nesens iemītnieks tikai kopš 17. Gadsimta. Baltais zaķis ir tāds īsāks, kompaktāks, ar īsākām ausīm, kā jau ziemeļu suga, lai nenosaltu tās ausis. Nedaudz lēnāks krienošs varētu būt un barībā labāk izmanto kokaugu, barību, augu, zariņu, smīzu. Un viņa mīļākā dzīves vieta tomēr ir mežs. Es saprotu, ka pelēkais zaķis savu kažoku tā arī nemaina. Viņš kā pelēks ir, tā ir visu cauru gadu, bet baltais gan vasarā, nu mēs baltu zaķus nevaram redzēt nekur. Nu, ja nu vienīgi albīns, būs ārkārtīgs retums, bet arī pelēkais zaķis kažoku maina, viņam paliek tomēr gaišāks tas kažocis. Viņš nepaliek balts, bet gaišāks paliek. Un vēl par baltajiem zaķiem runājot, tie Latvijā esot jau kopš ledus laikmeta. Tikko, ka atkāpās ledājs, kā ienāca ziemeļbrieži, tā ienāca kopā ar viņu arī zaķi. Kā tāda arktiskā suga. A kā tas pelākais līdz Latvijai nonāca tajā 17. Gadsimtā? Nu nav jau gluži Austrālija, kur viņus ieveda no Eiropas, es tā saprotu, masveidā. Un te jau tomēr viņi kaut kā izskrēja. Austrālijā ir truši. Truši, jā. Vienkārši no Dienvidu Eiropas, no stepēm cilvēkiem izcērtot mežus, iekārtojot lauksaimniecības teritorijas. Arī pelēkais zaķis saprata, ka te ir kaut kas līdzīgs viņa dzimtajai stepēji un pakāpeniski, tā sakot, atnāca dzīvot pie mums. Cik Latvijā ir vienu un otru trušu, balto un pelēko, kas ir plašāk izplatīti? Zaķis atvainojos, jā, par to Austrāliju truši palika prātā. Nu, neviens precīzi visu zaķus nav pārskaitījis, bet, nu, pēc dažādām ziņām apmēram 10 000 balto varētu būt un apmēram divreiz vairāk pelēko. Zaķi jau nav tā pati atbraudētākā suga laikam Latvijā, lai gan viņi skaitās ļoti uzņēmīgi pret dažādām slimībām un arī lauksaimniecības dažādas ķimikālijas, iespējams, viņiem ļaunumu kādreiz ir nodarījušas, kad ļoti intensīvi tika smidzināti un migloti lauki. Aizsargājumos sugu sarakstos zaķis nav iekļauts, viņš ir pat medījamo dzīvnieku sarakstā, bet, nu, nevienam no dabā mītošajiem radījumiem lauksaimniecības ķimikālijas nenāk par labu un arī tādi hektāriem lieli rapšu vai labības lauki arī
dzīvniekiem tur vienkārši nav nekur slēpties. Barība vienveidīga, pat ja zaķis varētu, piemēram, skrubināt tās pašas rapšu lapas. Bet lielie lauki nav mīļākā vieta nevienam dzīvniekam. Kāda vēl mīte ir saistībā ar zaķiem? Nu, vienu mēs noskaidrojām par to kažoka maiņu un to, ka nav tikai viens zaķis Latvijā. Ir vēl kādas tādas lietas, ko cilvēki iedomājās, nu, ka faktiski zaķis un truss, piemēram, ir viens un tas pats, bet tā jau arī laikam nav. Protams, ka tas tā nav, jo truši ir nedaudz mazāki par zaķiem. Izskata ziņā varbūt tā pat tās četras kājas, pagaras, ausis un lipa, bet ļoti atšķirās vairošanās, varētu teikt, kad zaķa mamma piedzemdē jau kažokā tērtu zaķēnu ar vaļējām acīm, redzīgu, un atstāja viņu kādā iedobītē. Un viņu baro vienu līdz divas reizes dienā, lai lieki nepievērstu plēsēju uzmanību. Truši piedzimst vecāku raktā salās, pliki, akli, nespējīgi nekur aizskriet un ilgāku laiku pavada šajā telā, kamēr vispār iemācās pārvietoties un kamēr viņiem atverās acis. Tātad šī te lieta trušiem un zaķiem ir ļoti, ļoti, ļoti atšķirīga. Latvijā truši savvaļā ir izplatīti? Savvaļā truši Latvijā nedzīvo. Kāds kaut kur varbūt izmūk un padzīvo, bet tikai cilvēka aizgādībā. Mm-hmm. Vēl kādi tādi mīti vai arī kaut kas tāds raksturīgs, ko vajadzētu klausītājiem zināt kaut vai par zaķiem? Nu, kaut vai tas mīts, ka zaķis guļ ar vaļā acīm. Jā, dzirdēts. Dzirdēts. Īstenībā, ja cilvēks sejot pa lauku ieraugu tur pieplakušu zaķi ar plači izplastām acīm, tad zaķis neguļ. Zaķis vienkārši ir pieplats un skatās gaida, kas notiks. Varbūt, ka cilvēks vai plēsējs vai kāds cits aizies garām un vienkārši nepamanīs. Bet tad, kad, piemēram, ir jau tik tā, kad tūlīt jūs uzkāpsiet tam zaķim uz astes, un tad viņš jau ir starta pozīcijās un ar lielu palēcienu dodas drošībā. Es te palasījos arī internetā, ka zaķiem esot patiesībā diezgan švaka redze, vai tas tā ir, lai gan viņi tajā pašā laikā redz gandrīz 180 grādu leņķi. Teiksim tā, ka viņiem ir svarīgi redzēt, ka tur kaut kur pie horizonta kaut kas aizdomīgs kustās, gandrīz vai aizmugurē, bet avīzi lasīt viņš nav plānojis. Un tās ausis, lai dzirdētu pēc iespējas labāk, vai tas tomēr vairāk vēsuma nodrošināšanai? Nu, abas funkcijas, jo zaķim vislabākā maņa ir dzirde tieši, nu, protams, arī oža, bet tās nav tik izteikti. Un zaķim ausis ir īpaši pelēkajam ir arī tāpēc, lai varētu atzasēties. Un tā cilpu mešana ir raksturīga gan pelēkajiem, gan baltajiem zaķiem, vai viena cilpo vairāk, otra tomēr pa taisno dur. Baltie cilpojot mazāk, bet tā kā cilpošana ir stratēģija, kā apmulsināt plēsēju, tad zaķi tomēr cilpo abi vairāk vai mazāk. Un vēl varot 50 km stundā sasniegt ātrumu skrienot? Varbūt pat 70. Un tad atgriežoties pie tā stāsta par Latvijas gada dzīvnieku, kā tad zaķis šī gada laikā tiks cildināts, vēl bez tā, ka viņam ir piešķirts šis tituls? Tad jaunas zināšanas jūs varat smelties muzeja mājaslapā. Ir paredzēts, ka būs video animācijas konkursiņš skolniekiem par zaķiem. Nu, un pagaidām tas izskatās, ka arī varētu būt viss. Jā, vēl aicinājums ziņot par novērotajiem zaķiem portālā dabas.lv. Bet, diemžēl, tādas mūsu iemīļotās lietas, kā ģimenes diena par gada dzīvnieku, pagaidām izskatās, ka izpaliks. Nu, jācer, ka uz gada otro pusi varbūt kaut ko izdosies arī klātienē norganizēt. Mēs, protams, to ceram, bet pagaidām tas ir tikai ideja līmenī. Par to titulu runājot, pēc kāda principa vispār šie te tituli tiek piešķirti un kas kalpoja par pamatu vispār tam, lai 2004. Gadā pirmo reizi titulu gada dzīvnieks Latvijā ieviestu, kas cūkdelfīnam, ja nemaldos, tika piešķirts?
no zīdītājiem, jā, pirms tam tur bija gliemeži, vaboles. Sākumā, kā gada dzīvnieki, tika izvirzīti tikai reti un aizsargājami dzīvnieki, par kuriem mēs vēlējāmies cilvēkiem vairāk pastāstīt. Bet tie kritēriji īstenībā ir diezgan dažādi. Tad, kad gada dzīvnieks bija meža cūka, tas bija tad, kad viņi sāk slimot Latvijā ar Āfrikas cūku mēri, tas, lai informētu sabiedrību. Un vispār galvenais ir informēt sabiedrību par šiem te dzīvniekiem. Eirāzijas bebras pagājuši gadu, tāpēc, ka daudz aizsprostu sabūvē. Un Rīgā bija bieži vien manīts salē. Nu, tanī brīdī viņš bija kļuvis ļoti aktīvs tieši pie operas apstādījumiem un līdz dabas muzejam tur pārielai pāriet. Mm-hmm. Un, teiksim, saistībā ar bebru jau arī laikam nekādas tādas plašākas aktivitātes, diemžēl pagājušajā gadā neizdevās īstenot, arī tikai kaut kas vairāk internetā. Atšķirībā no šī gada bebram tomēr tika izveidots dabas muzejā stendiņš informatīvais. Un arī paspēja notikt šī te ģimenes diena janvārī. Mm-hmm. Un kādi vispār dabas muzejam plāni šim te gadam, ņemot vērā, nu, ka šobrīd, piemēram, uz muzeju aiziet klātienē, pavērot ekspozīcijas nav iespējams, darbs jums tur notiek vispār, jūs kaut ko turpinat darīt paralēli, teiksim, tam, ka muzeja ekspozīcijas darbotos vēl citas lietas vai arī tīkstāv gandrīz vai tā kā citās jomās? Nu, patreiz notiek muzeja zooloģijas daļējas ekspozīcijas atjaunošana, ir īpaši Latvijas zīdītāju. Tas, arī tas būs zināmā mērā reverends Zaķim, kad viņš tiks jaunā vietā. Un patreiz muzeja mājaslapā ir pieejamas diezgan daudzas jaunas interaktīvas lietiņas, ceļveži dabā, dažādas atrakcijas bērniem, ko un kā zīmēt. Un šogad pirmo reizi pat tapusi ir animācijas filmiņa muzejā par Ziemassvētku eglīti. Hmm. Tā ka kaut kādu radošumu un citu inovatīvu pieeju vai varbūt līdz šim kaut kādas neizmēģinātas lietas arī šis te diezgan trakais laiks tomēr liek saskatīt un veicina to domāšanu citā virzienā arī jums. Nu, arī tas, jā. Un īstenībā šis nejaukais laiks bija arī viens iemeslim, kāpēc Zaķis tāds jauks pūkains. Un uz lieldienām arī varēs vēl jau vairāk par Zaķiem parunāt, acīm redzot. Droši vien. Vēl viens mīts, ka Zaķu olas dēļ arī, ko mēs palaidām garām runājot raidījumu pirmajā daļā. Nu jā. Paldies, kā atnācāt, lai jums izdodas varbūt tomēr vairāk arī klātienes pasākums jau drīzākajā laikā noorganizēt, cerēsim un turēsim mīkšķi, un lai tad tam Zaķim gods un slava šajā te 2021. Gadā Zaķiem, pelēkajam un baltajam. Jā, un trušas liekam mierā. Saku paldies vēlreiz Latvijas Nacionālā dabas muzeja zooloģijai un muzeja pedagoģijai Unai Bērziņai, ka atnācāt, un mēs ar jums klausītāji Radio SVH ēterā raidījumā Dabnīca tiekamies atkal nākam ceturtdienu īs pēc pulksten 3 dienā, tad parunāsim arī par mežiem, tikai vairāk nevis par meža iemītniekiem, bet gan par kokiem, kas mežos aug un kā tie tiek audzēti. Tad uz sadzirdēšanos arī tad, un, protams, uz saredzēšanos jebkurā jums ērtā laikā portālā TVNet. Atā! Dabnīca ir dabas darbnīca, kur top svaigas domas. Raidījumu ciklu Dabnīca finansiāli atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds.